Re, viss ēters ir te! Viss sākās ar mammas dāvanu, mazu spogulīti, kas pārmantots no paaudzes paaudzē. Tā par savu neparasto aizraušanos ar antīko spogulīšu kolekcionēšanu, saka Latvijas radio žurnālisti Ilona Jahimoviča. 20 gadu laikā savākt vairāk nekā 100 pārsvarā 19. Gadsimta eksponātu un vairāk TV spektrs. Kolekcionāri Ilona Jahimoviča no Somiņas izņem spogulīti, un tādu viņai ir daudz. Ogres vēstures un mākslas muzeja izstāžu zālē, kura uz pusotru mēnesi pārvērsta teju par buduāru, izstādīti vairāk nekā 100 antīkie spogulīši. Nu, gadsimta robeža šeit ir visai plašas, apmēram 18., 19. un 20. Gadsimta pirmā puses spogulīši šeit varētu būt. Šie ir tāda dāmu aksesuārs, grezduma lietiņa un arī statusa simbols, kas raksturoja šīs sievietes dāmas stāvokli sabiedrībā noteikti. Katrs mazais, bet daļajam dzimumam visos gadsimtos tik ļoti nepieciešamais nieciņš ir citāds un sevi slēpj arī kādreizējās īpašnieces raksturu. Daži ir ļoti praktiski, kā piemēram spogulīši, kas iestrādāti gradzenos un lūpkrāsas futlārīšos, bet citi tieši pretēji ļoti romantiski. Kolekcijā ir arī spoguļi herbārī, kuros iestrādāti tauriņi. Te ir arī tādas konstrukcijas, kuras var nosaukt par kolekcijas noslēpumu. Šeit ir spogulis nazis, ar kuru sieviete kādreiz aizstāvējusi savu godu. Šeit ir arī vēdeklis, kurā ieslēpts spogulis un ar kuru nemanot varēja palūkoties, kā tu ballē izskaties. Savu kolekciju Ilona savākusi apmēram 20 gadu laikā, bet atrast vēl kādu antīko spogulīšu kolekcionāru ne Latvijā, ne pasaulē, gan viņai līdz šim nav izdevies. Izstāde Ogrē ir ceturtā reize, kad vēsturiskie spogulīši tiek izlikti plašākai apskatei, bet ja būs interesanti, kolekcija varētu apceļot arī citus novadus. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.